gadu šogad. Nu jā, lēnām sāk atgūt, jo nu, vajadzēja jau spēlēt, tu nevar sēdēt mājās, tā kā patīkam izkustēties. Cik sarežģīti ir atsākt spēlēt pēc tādas zināmas pauzes? Ja godīgi fiziski jūtos labi, tur bišķi tādi. Nu, partneriem bišķīt jāsaspēlējās, tā jāsajūt, bišķi savādāks tas hokejs ir, un, bet tā fiziski ļoti labi jūtos. Jā, nu, brīžiem tiešām izskatījās, ka izbaudīja spēli, tur pāris triks ar mēģinājumu uztaisīt. Nu, nekāds beigās triks tur nemāk, tā kā, bet, nu, ko varēja, to darīja. Savu vārdu gūmu izstāsti, kā tas notika? Nu, vairāk, man Glock labi iedeva vidū un vienkārši metālajā zimcīm diemēt, nu, parasts vairākuma gols. Jā, nu redzēju tev iepriekš arī hokeja hallēs ar hokeja skolu Rīga, laikam arī patrenējies. Kāpēc beigās Olimps? Nē, nu decembrī nebija kur trenēties, tur bija visa Covid, laikam saslimuši. Un tad Oļeks man pazanīja, piedāja patrenēties, tāpēc gāju tur trenējos. Kāpēc beigās Olimpijā spēlē? Man tuvāk mājām mēs dzīvojam ārpē, man tad 10 minūtes, tā kā tīra lokācija. Ok, lai izdodas tur. Paldies. Paldies.